Braucam divatā uz staciju Belaruskajā. Metro vēš kustina smago gaisu. Aiz muguras brūkastis ar sprūstošu pīrāgu un pārsaldu tēju. Jau pašā sākumā bija skaidrs, ka te gaidāms tikai apusējs ļaunums. Viņa nebeidz raudāt pat tad, kad menti pārbauda pasi un paņem kukuli. Bieloruskajā es viņai sāku. Šā sākumā bija skaidrs, ka te gaidāms tikai apusējs ļaunums. Viņa nebeidz raudāt pat tad, kad menti pārbauda pasi un paņem kukuli. Jau pašā sākumā bija skaidrs,